Dēļ centra ir uzņēmuma grupa, kura atbalsta Eiropas zaļo kursu. Uzņēmums ir dibināts 2015. Gada un ir savākta labāka profesionāla komanda. Uzņēmums piedāvā zaļās enerģijas risinājumus, tādus kā siltumsūknis un saules enerģijas risinājumus. Mūsu komanda kompleksi piedāvā tehniskos risinājumus, kuri atbilst jebkurām prasībām un vidēm, kā arī piedāvājam eksploatācijas pakalpojumus. Tas viss mums ļauj piedāvāt mūsu klientiem efektīvākos un labākos risinājumus tirgu. Apvienojot jaunas paaudzes tehnoloģijas, mēs varam piedāvāt saviem klientiem visu energoefektīvākos risinājumus. Mūsu mērķis ir iedvesmot tehnoloģiskajiem pārmaiņam, kas ļauj ietaupīt līdz pat 75% no mājokļa enerģijas. Šogad janvara sākumā uzsāka savu darbību jaunais Daikin produktu centrs, kurš ir modernākais Daikin produktu centrs Latvijā. Ar jauna Daikin centra darbības uzsākšanu mēs turpinam attīstīt Daikin zīmolu Latvijā. Daikin centri ļauj mūsu klientiem tuvāk iepazīt Daikin produktu un iepazīties ar kompleksiem klimata tehnikas risinājumiem. Mūsu nākotne ir atkarīga no veselīgas planētas. Pašreizējo ar klimatu un vidi saistīto problēmu risināšanai ir nepieciešama steidzama un vērienīga reakcija. CIA D-Center valdes loceklis Sandis Latūns uzsvēra, esam gandarīti uzsākt Eiropas zaļo kursu un ietekmēt klimatneutralitāti kopā ar mūsu klientiem. Ar katru realizētu projektu mēs vēl spēcīgāk nostiprinām savas pozīcijas inženieru tehniskajā nozarē un mikroenerģētikā. Saviem klientiem nodrošinot iespēju piedāvāt mūsdienu tehnoloģijām atbilstošo klimata tehniku un labāko speciālistu pieredzi. Ir jaunas ēras sākums. Zaļās enerģijas risinājumi piedāvās daudz jaunu iespēju un ieguvumu. Mūsu mērķis ir apvienot jaunās paaudzes tehnoloģijas un radīt pavisam jaunus energoefektīvus risinājumus, kas ļaus samazināt CO2 emisijas. Mūsu tehnoloģiskie risinājumi darbojas no atjaunojamajiem enerģijas resursiem, tādiem kā saule, gaiss, ūdens. Jau šodien D-Center komanda var lepoties ar saviem zaļās enerģijas projektiem, kuri atbilst Eiropas zaļajam kursam.